Čau, grupa De Gamba. Ko mēs te darām? Mēs esam sanākuši uz tādu, mums bija mini koncertiņš, plus divu video klipu prezentāciju. Tātad skaņdarbam, kurā nosaudīja pa singlu, Aplis, oriģināls skaņdarbs, grupas De Gamba oriģināls skaņdarbs, un mēs arī uzfilmējam divas video versijas šim skaņdarbam. Īstenībā bija plānot vēl trešā, bet ar franču rap. Bet to es nevienam tā arī neizstāstīju, visi aizgāja prom. Tāpēc, kad principā, jā. Un to mēs te arī tā kā darām. Mēs nospēlējām mini koncertu, settings dziesmas. Un mēs noskatījāmies videoklipus. Tas ir tas, ko mēs te izdarījām. Un tagad mēs esam ļoti priecīgi par to, kad norietē viss ļoti labi. Mēs... Norietēji. Man tos mācās latviešu valodu. Jā. Normāli. Tas ir tikai normāli. Tas ir seksīgi. Ko tu teici? Tas ir seksīgi. Ko? Jā, tas ir ļoti seksīgi. Kāds bija jautājums? Pēdējais mēģinājums mums bija pie manis mājās. Un vienkārši man jautājums jums, kādas jums attiecības ar kaimiņiem? Labas attiecības? Ja nav attiecību. Es gribēju nolasīt vienkārši vienu īziņu, ko es saņēmu. No kaimiņa. Tas pēdējā mēģinājumā. Tas bija pēdējais mēģinājums. Es tu tikai atradīšu. Sāvēsties. Vairs nebūs mēģinājums. Vairāk nebūs man mājās mēģinājums. Būs bišķi savādāks. Jūs visi sapratīsiet. Tā. No nezinām numuru. Lai varētu lūgt šā vakara koncertu, bet it īpaši ritmisko skaldīšanu. Ritmisko skaldīšanu pa zemi nedaudz apslāpēt svitriņu, pārcelt, kā savulaik vienojāmies, uz virtuvi. Ar cieņu kaimiņu. Mēs redzējām latviešu versiju, amerikāņu versiju, un kur no šīm divām jums patīk labāk? Tas ir tāpat kā paprasīt, kurš bērns tev patīk labāk. Kurš ir garāks vai kurš ir smukāks, to nevar salīdzināt. Nē, abi forši, abi patīk. Jā, tiešām. Nu, man tuvāk tomēr, nu vienmēr jau ir, kad kāds tomēr ir tuvāks. Nu, latviešu. Kur versija tev tavējā? Protams, angļu. Angļu, jā, angļu, jā. Jo vienkārši tā ir bišķiņ savādāka un man patīk tas, tur vieglums ir. Bet es nesaku, ka latviešu versijas, viņi ir savādāka, viņi ir smagāka. Tāpēc pat šajos, es nezinu, kvadratiņus dažus, tas ir smagāks, tas ir vieglāks. Par nākotnes plāniem, kas notiek ar projektu De Gamba, grupu De Gamba, kas notiek? Mēs ļoti, ļoti cītīgi mēģinām, strādājam, rakstam jaunas gabalus. Pamatā gribam oriģinālu skaņdarbus tā kā veikt, jo tas skanējums ir atrasts un nu, tāds, ko mēs, kas mums patīk, kas ir tāds savādāks tas skanējums. Pateicoties jauniem izveidotajiem čēlam, kur mēs varam tagad paskatīties melnais instruments. No, es pateicu reiz nosaukumu. Tātad čēlo beat. Mašīna, tas ir garajā variantā, īstajā variantā čēlo beat. Pēc ka trešo vārdu jau vairs neatcerās cilvēki. Un šo instrumentu esam radījuši. Mēs De Gamba. Un spēlē viņu Ričards. Un jā, bet veiksmīgi. Tas ir tas pats čels, kad mēs sākam skolā kopā iet. Un tas ir tas pats čels, bet atnāca Valters ar savām idejām. Viņš zināja tādu vārdu, ka es esmu mūzikas producents. Viņš domāja, ka tur wow. Un tad, kas ir producents? Tas ir droši vien tas cilvēks, kurš aranžē mūziku, ieraksta, vispār atbild par visām, visiem par visu. Soļiem. Viņš atbild par visu, par dzīvi, par tavu arī.